company. Thank you.
šajā tavā un manā dzimtas lokā. Šajā tavā lokā, kurā tu jūti sapņojamies sevi debesīs un zemējies, sapņojamies zemē un zemējies debesīs, tajā vienojas visi šīs pasaules spēki. Tajā sasaucas sapnes ar zariem kaut kur tur tālu pie horizonta, kur viss vienojas. Un brahmaņi to zinādami, lai veiktu savus darbus, viņi piesauc visu esošo. Visu esošo, lai tas ir klātesoši, lai tas ir klātesoši šajā mirklī. Thank you.
reizi tāda balss konference, kur mēs runāsim un dziedāsim tieši par to, kas ir mūsu dāvinas, kāds ir viņa saprīs, kāda ir viņa jēga, ko vispār nozīmē šie vārdi, kas tur ir minēti, bet īstenībā, kad mēs sākam dziļāk domāt, mēs nesapratīm, ko tie nozīmē, par ko tu vispār ir teikt. Mēs bieži vien mēģinām kaut ko izzināt, saprast, tā teikt, no vieglākās puses, no ārpus, neķiroties pie paša kodrā. Tā tas policijas ir sasniedzamāks, bet varbūt reiz tomēr būs pienācis brīdis ķerties pie paša kodrā, saprast visu dziļāko būtību. Šobrīd notiedās pat tikai viena dziesma par to, ko tad mēs varam ieraudzīt tur, uzkāpuši pa šiem pulpes zariem.